Mūsdienās ļoti daudziem dators ir kļuvis par kaut ko krietni vairāk nekā kaste, kas apstrādā datus un spēj izpildīt arī iepriekš definētas komandas. Daudziem dators ir labākais draugs un dzīves biedrs, pie kura sēžot tad tiek pavadītas neskaitāmas stundas. Šodien es tev vēlos parādīt dažas tik tiešām interesantas un stilīgas tā saucamās darba vietas, kas padarīs tavas garās divvientulības, stundas ar datoru daudz baudāmāks un galvenais ērtāks. Pirmais modelis Emperio visdrīzāk patiks visiem fantastikas filmu cienītājiem. Man tas atgādina kaut kādu robotu, un šo sajūtu pastiprina fakts, ka tas spēja rotēt 360 grādu leņķī. Gravitation Workstation ir paredzēts visiem tiem, kam patīk atrasties pie datora ne tikai sēdus, bet arī guļu stāvoklī. Battle Rig Pro tiem, kam svarīgi, lai visas lietas būtu novietotas kompakti un viegli sasniedzami. Un tā es varētu turpināt un turpināt, bet domāju, ka gan jau tu pats izlēmsi, kas kuram dar un vissvarīgākais, kas darētu tev. Ja, piemēram, es iegādātos ko tādu, tad man nepamēs sajūt, ka esmu visīsākais gīgs.